Vai atceraties, kā ratiņš ripojas pasaules austrumos un rietumos latviešu pēdas meklēdams? Un kaut gan mēs vienmēr uzsvaram, ka mēs esam maza tauta, šīs pēdas ir atrodamas jebkurā zemeslodes nostūrī. Nav vietas, kur to nebūtu. Jāteic, ka šoreiz mēs runāsim par kādu vīru, kas latviešu, mūsu tautas vārdu, ir ienesis gan vēstures grāmatās, gan pateicoties viņam tas ir skanējis no lielu, slavenu, diženu, spožu teātru skatuvēm. Un arī šodien, tieši pateicoties viņam, tas droši vien vēl ir daudzās, jo daudzās sirdīs. Bet kā jau tas nerati gadās, vēsture izspēlē nelāgus, vai varbūt arī netik nelāgus paradoksus. Latviešiem to pirmo droši vien ir bijis vairāk, bet šai gadījumā jārunā varbūt par to otro, par to patīkamāko. Jo tieši šis vīrs savu slavas ceļu sāka austrumos, kādas lielas, milzīgas impērijas pašā metropolē, kuras vārds ir Maskava, un no turienes tad šis vārds arī sāka skanēt visā plašā pasaulē. Viņa suģestējošais tēls, viņa spēkpilnais temperaments, viņa maigā pasaules apjauta, tas viss jau ir aizsaulē. Kaut viņam šogad būtu apritējuši tikai 60. Un viņa vārds ir Māris Liepa. Aizbraukdams no Rīgas, Allaži ilgi bija pie vagona loga. Tik ilgi, kamēr skatām izgājas pēdējais Rīgas nomalas namiņš. Kamdēļ tik skumji ir tieši pie vagona loga? Lidmašīnā? Lidmašīnā nekad neko tamlīdzīgu neesmu izjutis. Bet šeit? Šeit it kā kaut kas zustu. Zustu uz visiem laikiem. Ir ļoti jauki, ka visās mūsu iecerēs lielu atbalstu sniedz Latvijas vēstniecība un arī pats vēstnieks Jānis Peters. Stāvot uz šī mazā Latvijas zemes stūrīša Maskavā, tu uzreiz jūti. Jūti, kā arī pati esi vismaz pus latviete. Tas ir patiešām jauk un patīkami. Manuprāt, tēvs būtu ļoti gandarīts, redzot šos notikumus. Jo, lai arī dzīves lielāko daļu viņš pavadīja Maskavā, lielajā teātrī, savā sirdī viņš tomēr bija un palika latvietis, Latvijas dēls. Un varbūt tieši tas viņu atšķīra no citu pasaules baleta zvaigžņu vidus.
Ilze dejo veltījumu tēvam. 1996. gada novembrī latviešiem tiks svētajā mirušo piemiņas nedēļā Krievijas lielajā teātrī, ko pasaulē dēvē par Bolšoju, notiek Māra Liepas 60 gadas atceres vakars. Īpašs notikums, ko veido arī Latvijas vēstniecība Krievijā. Katrai tautai ir savi svētumi, un tautas to mēģina legalizēt arī valstiskā līmenī, neretis šo savu svētumu attēlojot uz valsts naudas zīmēm. Kā paši zināt, Latvijas valstī savu svētumu kā dižozols, lauku sēta, burinieks un Krišjāns barons ir attēlots uz latu zīmēm. Bet jaunā Krievijas valsts uz savām naudas zīmēm citu vidū ir attēlojuši lielo teātri. Lielais teātrs jau vairs nepieder tikai Krieviem. Lielais teātrs ir pirmkārt vispār nacionāls nozīmes mākslas iestāde šeit, Krievijā. Otrakārt, viņš pieder visai pasaulē, jo vārds Bolšoj arī tajos laikos, kad pasaulē sadalīja dzelts priekškars, vārds Bolšoj nozīmēja tiešām to gaismas staru, ka šo dzelts priekškaru varbūt pārgriež. Un tas bija vārds bez komentāriem. Ja Bolšoj, tad es zinu, ka Parīzē, Ņujorkā, Londonā stāvēja rindas un cilvēki gribēja redzēt gan augstu pasaules klases profesionālu baletu, gan arī zinkāroti gribēja redzēt, ko tad šī totalitārā padomes savienība spēja parādīt. Māris Liepa, cik nozīmīga ir Latvijas kultūras vēsturē tieši šī lieta, latviešu vārdu, nest pasaulē caur mākslu, nu, diemžēl kā šajā gadījumā caur citu tautu? Nu, es domāju, ka Māris Liepa tiešām aizgāja pasaulē kā lielā teātra solists. Viņam bieži nācās stāstīt un klāstīt, ka viņš ir latvietis, jo viņu uztvēra vai nu kā padomju dejotāju, vai arī kā krievu dejotāju. Taču es domāju, ka latvieši var lepoties, ka šajā vienā no visu nozīmētgākajiem pasaules teātriem pašus Kalngalvis ir sasniedzis tieši mūsu tautietis. Tas, es domāju, ka visu laiku labākais, ja izcilākais baletdejotājs, slavenākais baletdejotājs ir Māris Liepa. Mums tas ir ļoti nozīmīgi, nevajadzētu mums ļaut apsūbēt šim vārdam mūsu apziņā. Ir jau cilvēki, kuri visu mēģina politizēt, pat mākslu. Tie ir cilvēki, kur citu neko neprot, kā tikai politizēt, tukši runāt. Bet es domāju, ka vēsture viss noliek savās vietās. Es redzu, ka šis cilvēks ir dejojis, atdevis sev dejā pilnīgi un absolūti visu, varbūt pats sadedzinājis visu. Un es domāju, ka ja cilvēks, mākslinieks, 50 gadu vecumā nomirst, kā zvaigzne nevis noriet, bet nokrīt un sadeg, tas nozīmē, ka šis cilvēks ir visu laiku sevi dedzinājis. Māra Liepas slava Latvijā augumā ar viņa bērniem. Viņam ir brīnišķīgi bērni, Ilze un Andrs, kuri ir labi baletdejotāji. Mēs atceramies viņu viesizrādes Rīgā. Andrs ir arī labs baletmeistars. Lielajā teātrī pulcējas Andra un Ilzes aicinātie viesi. Pulcējas, lai pasaules klasiskā baleta Mekā ar mīlestību un abrīnu atcerētos Māri Liepu. Ziedi, aplausi, bravo saucieni, tas viss vēl būs šajā vakarā. Viņš gribēja dejot 100 gadu. Nāk gan krievu, gan citzemju mākslas prominences, gan Māra Liepas māsa Edīta Roziņa, gan Andra un Ilzes māte Margarita Žigunova. Te nāk tie, kuri neaizmirst.
Kādreizējais baletdejotājs, tagadējais lielā teātra vadītājs Vladimirs Vasiljevs atceras, ka šķiet vēl pavisam nesen dejojas kopā ar Māri uz šīs leģendārās skatuves. Viņi bijuši blakus, viņi bijuši sānsenši, bet laiks ir gājis, un te nu stāv viņa dēls Andris. Blakus. Dvēsele ir nemirstīga, un es zinu, ka viņš arī tagad ir kopā ar mums līdzās. Viņš mūs dzird. Tepat kaut kur, virs šīs zāles. Tēvs, šo izrādi mēs veltām tev. Rozes gars – Mihaila Fokina balets, kura atjaunotājs bijis Māris Liepa. Mēs stāvam uz Maskavas lielā teātra skatuves dēļiem. Stāvam kopā ar Andri Liepu. Andri, mums ir ļoti liels prieks sveikt jūs atkal Maskavā. Paldies. Sveicināts. Es gribu atvainoties, ka man grūti runāt latviski, nes bijis Latvijā ļoti ilgi. Maskavas lielais teātris taču bija jūsu dzīves un karjeras pašā aizsākumā, un tomēr jūs dzīvojat un strādājat Pēterburgā. Sakiet, vai tā bija apzināta izvēle? Un viņa takai interesnē bija razgavors atsum. Bija tāda zīmīga saruna ar tēvu. Viņš man teica, tikai nepamet lielo teātru. Es to laik grasījos doties strādāt uz Ameriku, un viņam tā bija briesmīga, iekšēja traģēdija. Mans viedoklis ir, mākslinieks nedrīkst būt ieslēgts tādā vienā kastītē. Tas nenozīmē, ko sliktu lielajām teātrim, kurā esmu nodējusi 8 gadus, bet, protams, tēvs tam atdeva visu savu dzīvi. Es gribēju ko jaunu, ko nepieredzētu. Un, lai cik varens ir lielais teātris, tas nespēja ietvert visu pasaules baleta repertuāru. Jāpieskars arī, kādai rūktai notiek. Ja šis vakars būtu noticis tēva, 50 gadē, tad, manuprāt, viņa dzīve nebūtu apraususies tik jaunam esot, 52 gadu vecumā. Viņš nebūtu aizgājis no šīs saules nesaprasts, un tas kļuva arī par mūsu ģimenes traģēdiju, un es domāju, visu baleta cienītāju traģēdiju. Ar šo vakaru mēs nespēsim palīdzēt tēvam, bet atgādināsim paši sev, ka jābūt savstarpēji uzmanīgākiem, iejūtīgākiem, jācenšas to palīdzēt dzīves laikā, nevis apraudāt tikai pēc nāves. Un tā ir mūsu kopējā izpratne ar daudziem palīgiem, šī svētku vakara organizēšanā. Visi palīdzēja, jo mīlēja mani tēvu, mīlēja Māri Liepu. Kādreiz pirms gadiem Māris Liepa esot teicis, ak Dievs, ja daba man būtu devusi kaut pusi no tās dabas devuma, ko viņa ir iedevusi manam dēlam Andrim Liepam kā baletdejotājam. Man būtu vajadzējis pusi mazāk spēka un laika, lai izdarītu to, ko esmu paveicis. Sakiet, Andri, vai jums arī pašam liekas, ka jums tomēr dzīvē daudz, kas ir nācis tieši ģenētiskā ceļā no tēva? Man liekas, ka ja no ar ko Dievs ir mani apveltījis, tad tas ir ar tādu tēvu. Jau no bērnības es varēju skatīties, vērot, kā viņš strādā, un darba spēku Dievs tēvam patiesi bija devis pārpārēm. Savā darbradē esmu centies sekot viņu pēdās, jo to, ko dažkārt nevar izdarīt fiziski, var veikt garīgi, un tēva garspēks spēja uzveikt jebkuru virsotni. Andri, vai tiksimies atkal Rīgā kādreiz? Es domāju, ka, ja nu man uzaicinās, es gribētu atbraukt un nodejot
vismaz vienu reizi Rīgas opera teātrī. Es esmu biju redzēju ļoti smuki, ļoti skaisti teātrs. Un es tieši gribētu aizbraukt uz Rīgu un nodejot tur Žizeli. Žizele prinča Alberta lomā Māris Liepa. Dejot Rīgā, dejot Tēvzemē, to visi dejojošie liepas nav aizmirsuši nekad. Pa šiem logiem Māris Liepa pirmo reizi vēroja šo mazo balto pasauli. Toreiz pirms kara šī pasaule varbūt patiesi izskatījās baltāka nekā šobrīd, bet varbūt tas bija tādēļ, ka Māra un Edītas ģimenē ļoti mīlēja mūziku, teātri, glezniecību, un lai arī vecāki, kad dažkārt mēdz teikt strādāja ierēģņa darbus, māksla ikdienas bija dzīvu sarunu, strīdu un neviltotas intereses avots. Vācu laikā Liepu ģimene un arī mazais Māris no Bruņinieku ielas sētas nama pārcēlās uz šo namu Thompsona ielā. Toreiz te bijusi Rīgas nomali, kur Māra mīļā tante Grieta pat esot turējusi govi un Māris našķojies pie Jāņo krūmiem. Laiks iet, viss mainās. Šajā namā skolas ielā pagājusi Māra jaunība, te uzplaukusi baleta karjera, te vēl šodien dzīvo Māra māsa Edīte Roziņa ar ģimeni. Rīga, jā, Rīga Liepu dzimtu sasaistījusi uz mūžiem. Mirušo piemiņas dienā mežu kapos visi te nu atkal sanāk kopā. Kaut Māris mūžu māju ir radis tālumā. Rokās ir medaļons. Nu, nav jau grūti laikam noprast, ka tas ir saistīts ar Māru vai ar jums. Varbūt jūs mazliet tuvāk pastāstīsiet. Tā ir maza lauviņa, jo mēs abdīvi esam lauvas, vai Māris es. Un tā man palikus kā piemiņa no Māris. To es glabāju. Rodas iespējas, ka viņš varētu būt bijis diezgan egocentrisks, paštaisnis un ļoti izteikts savu mērķi izcīnītājs. Ko jūs sacītu par šādu raksturojumu? Es piekrīstu šim raksturojumam. Savs mērķis viņam bija, un to viņš centās visādiem līdzakļiem sasniegt. Bet tas, protams, man liekas, nenozīmē, ka viņam pašam ir viegli. Nē, viņam pašam nebija viegli, viņam pašam tiešām bija grūti jācīnās par savu vietu. Jo lielā teātrī viņam tomēr bija diezgan daudz pretinieku, kas viņam mēģināja dažādos veidos kaitēt. Un viņš mēģināja pierādīt savu taisnību.
Un tāpēc arī viņam iznāca tāda aiziešana no lielā teātra. Ģimenē esot bijis tā iecerēts, ka abiem būtu jāpakļūst par ārstiem. Un ja Māris tomēr nekļuva par ārstu, tad jūs kļuvāt ārstu un visu mūžu jūs esat mediķi. Jā. Mamma nebija apmierināta ar to, ka Māris dejo paletu. Bet nu, pēc tam viņas domas izmainījās un viņa bija ļoti apmierināta un gandarīta, ka Māris ir tik daudz sasniedzis. Ak, tālā bērnība! Lūk, ļoti bieži rādītie kino kadri ar padetruāno riekstkoža. Kāda laime, ka talanti iedīgļi ir fiksēti kinolentē, tā ir reta veiksme. Bet vēlākie filmējumi dzimtajā Rīgā vecajā baletes skolā jau ir likumsakarīgi. Tepat jau viņi visi ir un paliek kopā. Māris Liepa, Haralds Rittenbergs, Uldis Žagata, Albrēts Spūra, Artūrs Ēķis, visi baleta klases biedri un konkurenti. Jums Dievs esot vairāk dāvājis nekā Mārim Liepam. Jums viss esot nācis viegli, viegli un skaisti. Un šķiet, ka tieši jūs esat bijis tas, kas Mārim Liepam ir licies konkurējošais spēks, kas viņam ir licis tiekties pēc arvien grūtākiem un tālāk sasniedzamiem mērķiem. Vai jūs to jutāt? Protams, mēs kopā mācījāmies un vienā klasē, un, protams, tā konkurence bija. Es neteiktu, ka man tas ļoti viegli nāktos un viss bija dots, bet tāpat tās bija savs sūrais, grūtais darbs un rakstot, lai to visu paveikt. Bet man jāsaka, Māris, neskatoties uz to, ka viņam nebija ideāls tāds dotības baletam, es abrīnoju viņa tādu darba spēku, darba mīlestību, darba varēšanu. Un es skaitu, ka tas ir ļoti liels talants, ar ko arī viņš pie savu raksturu un ir panācis to, kas viņš bija, viss pasaules tāda baleta zvaigzne. Kā būtu bijis, ja jūs savā laikā arī būtu izmantojis šo izdevību un aizgājis uz Maskavas Lielo teātri? Man bija piedāvājums uz to, bet es jau saku, ja man ir veicies, daudz kur veicies, man šeit bija daudz lomas. Un katra jauna izrāde es dejoju vadošo lomu, tādēļ man arī nebija tā vajadzība, teiksim, pieņemt šo to ielūgumu uz Lielo teātri, konkrēti man bija aicinājums. Un es šeit pat Rīgā to varēju panākt. Jūs jau ilgus gadus esat Rīgas koreogrāfijas skolas direktors. Tieši ar jūsu roku, ne tikai Latvijā, bet arī tālāk pasaulē, tāpat kā Māris, ir vadīti daudz vārdi. Cik ar tas tā savādi neskanēt, kad Rīgas horeogrāfijas skola ir tāda maz, un latvieši ir maz un maz tautiņi un viss, bet pasaulē šī skola ir devusi tādas pasaules slavens kā vārds, kā Mihails Barišņikovs, Aleksandrs Godunovs, un, protams, Māris Liepa. Bet jums taču pašam ir audzēkni, kas dejos visas pasaules skatuvē, ne tikai Rīgā. Jā, man bija izlaidumā 5 zēni, kur pašreiz viens dejo, Erlens Ziemiņš dejo Ņujorkā, Armands Ākots Francijā, Gins Krūmiņš operā un Ints Roziņš arī operā dejo. Tā kā Ints Roziņš ir Māra Liepas. Tieši tā, Māra Liepas māsas dēls. Vispārīgi mana ģimene bija pret to, ka es turpinu šīs tradīcijas. Māte jau man brīdināja pašā sākumā, ka tas nebūs viegls darbs. Es neņemot vērā gan ne tēvu, gan mātes brīdināja, pats ierados skolā, aizmuguriski, mātei nezinot, izturēju šo konkursu. Neviens nezināja, ka es esmu Māra Liepa krustdēls. Neteikšu, ka biju spīdošs, bet nu, tiku vīriešu klasē iekšā. Tad nekādas protekcijas jums nebija? Nebija. Vēlāk gan nācās izjust uz ādas to, ka man diezgan bieži tika tas atgādināts, kad es esmu Māra Liepa krustdēls un ka man ir vismaz tuvu jālīdzinās tam. Bet es visu dzīves jau skolā cīnījies par to, ka tomēr
es esmu Roziņš un cits mākslinieks, ka man tomēr es varu lepoties, ka man tās bijis ir krustēvs, bet man vienmēr gribējies atiet tomēr no šī liepas šablona nost. Es atvainojos, cik jums ir gadu? 3-3. Kristus vecums. Nu, tas laikam arī ir tas kritiskais vecums, kas ir baletā, kad sāk lēnām no kalna. Līdz 3 vispārīgi ideāli tas būtu tā, jāsasniedz Kalngals baletā būtu līdz 27 gadiem. Vismaz kā Māris man teica, ka līdz 27 gadiem ir jānodio viss klasiskais repertuārs. Un tad var tikai sākt pilnveidot un meklēt savu es kaut kur tālāk. Bijušās impērijas parādes vizītkarte, Vissavienības tautas saimniecības sasnieguma izstāde. Kā redzat arī vēl šodien, šeit parādes vietā ir novietots kosmiskais kuģis ar nosaukumu Vostok Austrum. Arī Māris Liepa savā laikā devās uz Austrumiem, lai sasniegtu slavas Kalngals. Un ne tikai Austrumos vien, jo redziet, kā viņš raksta savā grāmatā. Šad un tad es piespraužu kaklasaitas adatu ar uzrakstu Apollo, kas bijusi līdzi uz mēnesi manam draugam Alanam Pīmam. Mēs abi divi sarakstāmies. No viņa vēstulēm šķiļas tāds dzīves prieks un veselība un darboties griba, ka es nešaubos. Alans lidos vēl ne reizi vien. Un pats Māris Liepa arī lido, vismaz mūsu atmiņās. Bet mūžībā šķiet zudusi Staļina iedibinātā padomju Roma, ko joprojām devē par Vissavienības tautas saimniecības sasniegumu izstādi. Tiesa šodien tā kļuvusi par kādreiz šķietamās varenības morālo drupu un mežonīgi jaunkrievijas tirdziņu sajaukumu. Tomēr dažkārt gadās arī, kas uzmanības vērts. Šoruden par tādu kļuvu šeit skatāmā izstāde ar nosaukumu Slaveno ļaužu dzimtas. Speciāls stends te ir veltīts arī Liepas ģimenei. Izstādē kā jau izstādē. Izstāde nav dzīve un varbūt šeit vietā ir atcerēties Māra paši kādreiz rakstītos vārdus, ka mūsu ikdiena tiemžēl veidojas no tūkstošiem sīkumu, kuriem ne mēs, ne publika nepievērš uzmanību, bet kuri tomēr nepaslīd seceni. Dižās mākslas, dižās slava ir bieži atkarīgi no kapeiku vērta nieka, kura dēļ mēs nepieliecamies, bet kura dēļ mēs ciešam. Tagad mēs atrodamies Lielā teātra direktora ložā un mūsu laipni ir pieņēmis Lielā teātra direktors un mākslinieciskais vadītājs Vladimirs Vasiļevs. Есть, вы знаете, вечные истины. Ziniet, ir mūžīgas vērtības. Balets tieši tā ir viņa priekšrocība, ka tas pravieto šīs mūžīgās vērtības. Labsirdība uzveic ļaunumu, skaistums ir pārāks par kroplību un tā tālāk. Mūžīgās vērtības ir mūžīgas, neraugoties uz sabiedrisko iekārtu. Gluži vienkārši impērija ir vairāk iespēju savākt vienkopus visu to labāko, kas tai pieder. Un tāds bija arī lielais teātris. Redziet, cik daudz lielisku mākslinieku šurp nepārnāca kaut vai no toreizējās Ļeņingradas.
Tādēļ lielais teātris bija tādā augstā līmenī. Piedodiet, tas pats Māris Liepa galu galā citos apstākļos varbūt nekad nedejot uz lielā teātra skatuves. Lūk, tie tieši ir impērijas plusi. Tieši diktatūru laikos muzikālajām mākslām bijis tāds ļoti augsts atskaites punkts. Tā varētu teikt. Sāncensība dzīvē un sāncensība mākslā. Vladimirs Vasiljevs Spartaks pret krasu Māri Liepu. Māris, protams, domāja, ka viņš dejo Spartaku. Sākumā tā arī bija, bet tieši vēlāk baletmeistars Grigorovičs iedomājās visai tēlaini, ļoti tēlaini Māri Krasa lomā. Viņš nekļūdījās, viņš tieši trāpīja desmitniekā. Jo Māris jau būtu bijis lielisks Spartaka lomā, bet kā Kras bija vienkārši ģeniāls. Un man, īpaši pirmajos gados, bija ļoti grūti turēt līdzi Māra visaugstākās proves sniegumam. Kad viņš bija manā priekšā ar savām dejotāju replikām, tad arī man bija jākļūst citādākam, gudrākam, zēlākam. Izrāde Spartaks un Krasa loma kļuva par Māra Liepas baleta karjeras pašu augstāko punktu. Šokēja grūtība laiks. Kā daudziem ģēnijiem. Un dzīves noslēgumā viņu nepieņēma ne Maskavā, ne Rīgā. Tā nereti gadās lieliem talantiem. Kā jūs uz to raugāties? Manuprāt, talants allaž ir traģisks. Es vienkārši nepazīstu talantīgus ļaudis, kas būtu vienmēr apmierināti un laimīgi. Pat tādi ilgdzīvotāji, kā dižinais Leonardo da Vinci. Ļudi traģičnī suģbī. Jo talantam allaž ir par maz ar paveikto. Talants nekad nesamierinās. Tomēr visam ir robeža. Māra traģēdija, manuprāt, ir tajā apstāklī, ka bez savas skatuves gaitas viņš vienkārši nespēja atrast sev neko citu. Saprotiet, tikai un vienīgi galvenā viņam bija lielā teātra skatuve. Teiksim, salīdzināsim ar mani. Es taču biju pavisam līdzīgā situācijā, kad mani, tā sakot, palūdza aiziet no šeienes. Un par to es esmu ļoti pateicīgs tagad. Man radās iespējas sev pierādīt pavisam citās jomās savas intereses pierādīt. Viss ir pārējoši. Es sāku uzstāties televīzijā, kino, es sāku daudz braukt apkārt, es sāku dejot, daudz biežāk nekā strādājot šeit. Bet Māris šķiet tik nesalaužams gribas cilvēks ar dzels veselību. Izrādās tieši Māris ir tik viegli ievainojams, tik ļoti neaizsargāts. Thank you.
Ilze Liepa, Māra meita dejo galveno lomu Rimska Korsakova baletā Šeherezāde. Pašā Maskavas centrā, gandrīz blakus Kremlim, 10 minūšu gājienā no Lielā teātra, Brjusava ielā atrodas 17. Nams. Un kā liecina plāksnes pie šī nama, tajā dzīvojuši gan slaveni aktieri, gan baletdejotāji. Bet šī nama 4. Stāvā ir logi, no kuriem uz Maskavu itin bieži skatījies Mārs Liepa. Un vēl šodien tur dzīvo Liepas dzimta, dzīvo Ilze Liepa. Māja Allaž bija pilna slavenībām. Tēvs prata radīt ap sevi ļoti interesantu gaisotni. Mēs, protams, nesapratām vismaz līdz zināmam laikam, ka mūsu tēvs ir zvaigzne. Bet to gan mēs sapratām, ka tēvs atšķiras no citiem. Kā viņš ģērbās ar gaumi un šiku. Allaž viņš smaržoja pēc smalkiem odekoloniem. To, ka viņš prata novērtēt smalkus priekšmetus. Mani vienmēr pārsteidza tieši šo priekšmetu pārpilnība. Viņš ne tikai to mīlēja, viņam bija arī lietpratēja un zinātājs skats. Viņš kolekcionēja porcelāna figūriņas, viņš zināja visu par markām. Viņam ļoti patika svētbildes, īpaši krievu svētbildes. Un vēlāk mani ļoti pārsteidza tieši šo lietiņu daudzums. Bet jāteic, ka tā nebija nekāda mietpilsoņa sīkumainība. Katram priekšmetam, katrai gravīrai, katrai gleznai tēvs atrada savu vietu. Sākumā pret mani tēvs izturējās iecietīgāk nekā pret manu brāli Andri. Bet vēlāk, kad Andra dejotāja talants tika atzīts baleta pasaulē, un arī dzīvē tēva atzīšana bija pilnīga, viņš bija lepns. Tā nu dzīvē ir iekārtots, ka Dievs dažus cilvēkus apber lielā dāsnumā ar savām dabas dotām balvām, bet vienu otru cilvēku, protams, atstāja tukšā. Māris Liepa pieder pie tiem laimīgajiem pirmajiem. Mēs zinām viņa baleta spožos panākumus, bet mazliet ēnā ir palicis viņa skulptora devums. Mēs zinām arī to, ka Māris Liepa ir bijis izcils sportists savulaik Latvijā. Lūk, te ir viņa kausi peldēšanā 54. Gadā iegūti gan kā Rīgas čempionam, gan kā Latvijas čempionam. Šādus Dieva dāvanu apveltītos cilvēkus mēs saucam par Amadeus. Dievišķā dzirksts pavīd arī Māra Liepas zīmējumos. Kustība, plastika un vijīgums. Gluži kā uz skatuves. Viņš tik daudz atdeva mākslām, ka neviļas rodas jautājums, vai paliek arī kas ikdienai. Takimi ļudmi...
ar tādiem cilvēkiem, ar talantīgiem cilvēkiem dzīvot līdzās. Nu, tas, piedodiet, es nepārspīlēju, tas ir varoņdarbs. Protams, Māris dzīvē bija ar ļoti sarežģītu raksturu. Viņš tik ļoti mīlēja savu darbu, ka mājās, vismaz pēc viņa ieskatiem, un tāds arī bija, visam bija jābūt pakļautam tikai viņa darba ritmam. Nu, protams, es to arī spēju, cik tālu es to varēju. Tas notika Vidzemē, Cēsu pusē 59. Gadā. Tur uzņem mākslas filmu Ilze. Galveno lomu spēlē jauniņā Maskavas aktrise Margarita Žigunova. Te nu Māris satiek viņu, savu princesi Margaritu, savu bērnu Ilzes un Andra māti. Ja, конечно, принесла себя в жертву. Es, protams, uzupurējos. Man bija Māris, man bija divi bērni. Un es savā dzīves pieredzē esmu guvusi atziņu, ka māksliniece, liela māksliniece, nevar atļauties dzīvi saistīt ar bērniem. Vai nu viens, vai otrs. Bet redziet, bet es savu dzīvi nenožēloju. Man ir brīnišķīgi bērni. Mums ir brīnišķīgi bērni ar Māri. Es šo cilvēku mīlēju. Es mīlēšu viņu līdz sava mūža galam. Pat viņa vārds, šī vārda pieminēšana, allaž man liek ietrīsēties. Kad mākslinieks, īpaši liels mākslinieks, beidz savas skatuves gaitas, tas ir ļoti smagi. Viņš vairs nevienam nav vajadzīgs. Viņu aizmet. Protams, arī Māri nesaprata. Tagad es lasu viņa dienas grāmatas, un es saprotu, man ir tāda nelāga sajūta. Es jūtos vainīga, ka savulaik viņu atraidīju. Bet tā jau dzīvē notiek, ne jau tikai ar Māri. Ar lieliem talantiem tā mēdz gadīties. Par viņu saka, viņš pelda slavā un bagātībā. Par viņu saka pasaules slavenais, slavenais, spožas gaismas apmirdzētais. Bet jūs jau saprotat, ikdiena viņam bija pavisam vienkārša. Šajā vietā, kur ož pēc sviedriem un grimma, kur paiet viņa dzīves lielākā daļa, un jāteic, mēs jums gribam parādīt īstas aizkulises pie Māra Liepas grimma galdiņa. Starp citu, Māris Liepa visos savos tēlos parasti grimējās tieši pats. Ir šī slavenā klasiskā baleta Citadeles zāle, ja raugāmies no izcilo baleta zvaigžņu puses. Bet diezin vai viņiem ir tik daudz laika to redzēt, uz to skatīties. Viņiem ir savs darbs, bet tiem, kas drīz pulcēsies šajā zālē, savējais. Liepas dzīves pēdējo gadu līdzgaitniece ir viņa kolēģi Lielā teātra prīma Ņina Semizjorova.
Jā, tās ir lietas, ko skatītājiem faktiski nevajadzētu rādīt, jo baleta mākslas bauda taču balstās uz to, ka skatītāji neredz baleta sviedrus. Un tomēr tie sviedri ir tur zem tā milzīgā darba. Šeit baleta treniņu zālē, kur trenējies arī Māris Liepa, mēs satikām Māra Liepas partneri, baletdejotāju, dzīves pēdējo gadu, līdzgaitnieci Ņinu Semizorovu. Госпожа Нина, извините, когда вы в шуме жизни слышите имя Марис Лепа? Я икдиенс дзīves troksnī jūs saklausat divus vārdus. Māris Liepa. Kādas izjūtas jūs pārņemat? Много связано с Марисом. Я очень много танцевала. Mums ir ļoti daudz kā kopīga ar Māri. Есть спектакли, которые Mēs kopā dejojām. Он очень мне помог сделать Un ir iestudējumi, kuros viņš man ļoti palīdzējis. Vispirms, protams, ir mana Žizele. Kur tieši Māris palīdzēja atklāt. Un pirmo izrādi mēs dejojām kopā, Rīgā. Māris, tas ir meistars, kurš man iemācīja īpašu tādu iekšēju attieksmi pret darbu. Atklāsmi, tēlu atklāsmi likt galvenajā vietā. Viņš iemācīja skatuvisku paškontroli. Его какой-то такой контроль к сцене, он передался и мне тоже. Когда я слышу его имя, у меня всегда Kad es dzirdu viņu vārdu, man allaž dvēselē jaucas prieks un rūgtums. Kādēļ? Tādēļ, ka līdz ar labo mūsu ar Māru dzīvē saistījušas dažādas izjūtas, arī jaunradē. Un, protams, tas, ka Māra vairs nav ar mums, Tas rada sāpīgu rūgtumu, tomēr man allaž liekas, ka viņš mani redz. Tepat aiz kulisēm. Es to jūtu. Ņina Semizorova baletā Leģenda par mīlu Māra Liepas atceres koncertā. Iepratim Māra bērnības logiem atrodas kāda latviešu slavena mākslinieka darbnīca, un mēs nekautrējāmies un ielauzāmies viņa, nu, es nezinu, vai slēptajā pasaulē, bet katrā ziņā viņa pasaulē, tātad Uldis Zemzars. Un ne jau vēl, te runa arī šoreiz mums būs par Māri Liepu, un tieši tādēļ ir jūsu darbs ar visu Māri, ar tik lielām acīm, kā man liekas, es nekur neesmu redzējis. Nevienā fotogrāfijā, pat nevienā mākslas darbā, vai tiešām tik lielas šīs acis. Jā, redziet, tas jau tēlotais mākslas priekšrocība, ka mēs varam to, kas mums patīk, mēs varam viņu palielināt, un to, kas nepatīk, to pamazināt. Viņu uzgleznot bija diezgan grūti tā zīmēt un gleznot to. Vienmēr Māris bija kādas lomas varā. Un to labāko portretu, ko es uzgleznoju tajā zilajā tērpā, viņš bija atbraucis no Amerikas, viņš bija tāds nomierinājies, un it kā viņš atbrauc pie manis uz laukiem ar savu auto. Un palika tur kādu dienu. Auto bija? Viņam bija Volvo, man šķiet to. Tajos laikos? Jā, tajos laikos, jā. Nu, atbrauc un palika kādu dienu, un tad es viņu tur pat gleznoju.
tajā zilajā. Un tas iznāca vislabākais portrets. Bija taču tāds brīdis, jā, viņam ļoti liels spožums, jā, patiešām spožākā baleta zvaigzne, teiksim, no latviešu viedokļa raugoties visā pasaulē un savu milzīgu brīnišķīgu vietu vēl tagad un tāpat laikā, taču bija laiks, jā, kad viņu negribēja ne Maskavā, ne Rīgā, neraugoties ne uz ko. It kā šobrīd liekas, kam to var pārmest? Varētu jau arī teikt, ka lasot vismaz viņa darbus, nepazīstot šo cilvēku tieši, liekas, ka viņš ir egocentrisks cilvēks, iecentrēts, ļoti mērķtiecīgs, tātad droši vien diezgan smags gan sev, gan arī citiem, un tomēr tagad ar laika distanci raugoties. Jā, nu visiem jau mums tā liekas, ka katrā ziņā tā bija liela kļūda, ka Latvija nepaņēma viņu atpakaļ. Viņš jau tomēr bija Latvijas dēls, un mēs ar viņu būtu varējuši lepoties. Bet viņam bija arī tāds rakstura īpašības, kas biedēja tā, domāju, ka viņš galvenokārt sevi tikai uzsvērs. Vajadzēja riskēt, vajadzēja viņam to. Viņam tomēr bija liela pieredze un liela sakara pasaulē. Tas būtu mūsu baletam daudz ko devis. No vienas puses talants, spējas, no otras puses to parādīšanu un ar to saistītās protekcijas iespējas. Jā. Nu, es domāju, redzēt tā, jo vairāk tas cilvēks ir redzams un vairāk viņam veicās, jo vairāk ir skauģi un nelabvēļi un diezgan grūti jau tikt to galā. Un arī redzēt tajā Maskavā pašā, Krievi jau pēc savas dabas ir ļoti tāda mīlīga tāda, bet tajā pašā reizē aiz muguras jau var būt visādi tur. Un tā kā viņam bija tāda liela sakara, kādreiz vien brīdi tie kaltie sakari pagriezās otrādi. Jā, bija tāds brīdis, mēs peldējāmies jūrā, viņš bija atbraucis uz Melužiem, un viņš man prasīja Uldi, ko tu saki, ja es precētu Brežņevu meitu? Es viņam teicu, Māri, neprec viņu, jo saka, tagad tu taču redzi, kā iet Hruščova bērniem un radiem, un ka pienāks brīdis, kad arī visi Brežņevu, kā saka tā, jā, nu, un viņi bija ciemos, kādreiz Gaļina arī bija atbraukusi, arī bija ciemos pie mums, un viņi toreiz bija diezgan simpātiski izskat. Tagad, kad es redzēju tādu filmiņu, ka viņi tādu vecs un alkohola lietošanas tādu izburbus, bet toreiz viņi bija tīri glīti, un es viņu uzzīmēju arī, žēl tikai, ka es to zīmēju, viņi atdāvināju, tagad būtu interesanti mums to paskatīties, ja, bet tā, nu, un viņam jau redzēt, ka tā viņa ģimenes dzīve sāk izirt, viņam bija vairākas tādas simpātijas, tādas arī dažas baledējotājas, ļoti simpātisks meitenes un tādas, bet Māris pats bija ļoti tāds nervos palicis un labi ar, ka viņš neprecējās ar Gaļinu Brežņevu un arī kādu tur citu. Un tā mēs teicām, tu Māri varbūt laimīgs par to, kas tev jau ir bijis. Un tagad tev bērni sāka un Ilze un Andris taču tagad gūst panākums un viss tā. Un tad viņš saka, jā, viņam esot vēl Anni meitiņu. Mēs tam kā, Anni, kas tev par Anni meitiņu? Izrādās vēl no vienai. Es nezinu, kas viņi tur ģērbēja vai kas ir bija meitiņa Anniņa, es gan neesmu viņu redzējis to bērniņu, bet tā kā, nu, beigās bija, man bija ļoti žēl, ka viņam tā ģimene izir, jo viņš ļoti skaisti viņu būvēja, viņš visu to dzīvokli, ko viņš centrā iegūt, tik skaisti iztaisīja, un tie Andrids un tāpat Ilzīte bija, viņi bija abi vēl maziņi, un viņi tur tos pirmos soļus, tā tur viņš tēvs apmācīja dejot, un likās, ka tā tāda idila, tā ģimeniska idila. Bet kaut kā tas Māra raksturis, viņš kāpa visam tam pāri. Jūs tā ļoti interesanti bijāt tai Māra pārdomu grāmatā par to dejošanu, simtgadu dejošanu. Teicis, ka tomēr ļoti grūti vai vispār nevar atrast to kopējo punktu. Ja? Pārāk atšķirīgs daudzas lietas un tomēr daudz, kas jūs tomēr saist un vieno. Nu jā, redziet, mēs tā, tieši tādēļ bijām tik ilgstošā draudzībā. Ka mēs nekur nekonkurējāmies, mēs katram savu māksla, viņš nevar iejaukties manā mākslā, es nevaru viņu mākslā iejaukties, mēs bijām tā kā tādi vērotāji, viņš vēroja, ko es daru, viņam patikās tas, ko es daru, es savukārt atkal vēroju viņu izrādes. Un tāpēc es te grāmatiņā arī tās rakstīju, kad man bija tā laime redzēt lielas zvaigznes lidojumu. Thank you.
Maskavas ziemeļrietumos šajā lielajā pilsētā atrodas kāda klusa vieta, ko dēvē par Vagaņkovas kapsētu. Un tieši šeit savu mūža dusu radis arī Mārcis Liepa. Drusiņ jūs ziniet tādu latiņu vārdu vaganti. Tie ir, nu, kā viņas varētu teikt, izraidītie, varbūt tādā tiešā tulkojumā. Un arī Ivana Bargā laikā, cara Ivana Bargā laikā, bija tādi izraidītie, kuri netrīkstēja dzīvot Kremļa tuvumā. Un viņa nometne bija šeit. Tāpēc viņa arī tiek nosaukta Vagaņkava. Viņu sauca par vagantiem. Jā, šī ir tā vieta, kur radusās Māris Liepa. Šī kapsēta ir viena no 45 kapsētām, kas atrodas Maskavā. 45 kapsētas. Un 42 no tām mēs atrodam latviešu vārdus. Svešās zemēs atrast tuvus vārdus nemaz nenākas tik viegli. Un ne jau latviešiem vien. Nostaļģiskais atklāsmes ceļš ved gar daudziem, daudziem likteņiem. Ved pie dižā krievu dzējnieka Sergeja Jesēņina. Ved pie padomju futbola leģendas Ļeva Jašina. Ved pie trim jaunekļiem 91. Gada barikāžu cīnītājiem. Ved pie nošautā televīzijas žurnālista Vlada Ļistjeva. Ceļš ved pie romantiskā smieklu karaļa, pie Andreja Mironova. Ceļš ved pie sirdsapziņas dziesminieka Vladimira Visocka. Viņi visi blakus bija šai saulē, blakus nonākuši aiz saulē. Jūs varbūt neesat redzējuši viņus skatuves. Jums varbūt nav iznācis laika lasīt viņu grāmatas.
jums varbūt garām aizņirbējuši filmu fragmenti, bet jūs taču esat dzirdējuši viņu vārdu – Māris Liepa. Šis vārds ir skanējis visā plašā pasaulē, gan austrumos, gan rietumos, un dažbrīd doma, iezogas tiešām tāda doma, ka to, ko neiespēja politiķi un diplomātu pulki, to dažkārt iespēja viens pats cilvēks, kam daba un, protams, arī darbs ir devuši spēju iesildīt, iekustināt ļaužu sirdis. Jā, bet tiešām cik vecs ir teiciens, ka pravieti tēvzemē necienīja. Arī šajā pretrunu klosītajā namā būtu pēdējais laiks mācīties no pagātnes kļūdām. Vai tad tiešām tieši nāvei viss ir jāsaliek pa plauktiem? Nu jā, bet nemirstīgajiem. Nemirstīgajiem jau nāves nav.